Es esmu pārsteigts, kā jūs strādājat. Saprot, parasti mikrofonu tehniskais cilvēks atnāk un ieliek. Ieliek te vidiņā, nevis pie rokas. Pēc kā es izskatos kadrā? Tas ir normāli? Varam sākt, varbūt? Es lasīju scenāriju, ja? Es zināju, ka tur būs pupi. Nu, saprot, tāds melons. Un es arī saku, es domāju, ja? Es varu pateikt uzreiz divas lietas. Pičs un pupi. Tā tas arī ir? Ejam tālāk. Nu, viņš jau, nu, tu zini, kāds ir Andrejs. Nu, viņš ir raķet, ja? Viņš deg. Nu, un ir tā, ka viņš ar savu enerģiju, nu, tev arī aizdedzina. Un tad tu uz mirkli, kad tu to dari, tu pat ļaujies, ja? Tu iedomi mazo pirkstiņu, ja? Bet viņš jau tev ievelk iekšā, viņš tu plaņā, viņš tu iesūc. Bet psihs, reāli psihs. Es nezinu, kad viņš guļ. Viņš, man liekas, ka viņš domā, ka aktieris arī nekad neguļ. Nekad, ja? Nu, labi, pateikšu tev mums runāt, ja? Šis ir pirmais un pēdējais projekts, kur es ar viņu strādāju. Pirmais un pēdējais. Nu, šito viņam nesaka, jā. Zināk, ka es reāli filmas dēļ uzēdos 10 kilogramiem. Tagad nevar redzēt, ne? Godīgi savu man besi ārā, ka kino industrijā sauc mūziķis, ja? Mums Latvijā aktieri trūkst. Nu, Jubalts, ja? Nē, Jubalts man patik, ja? Bet nu, Ralfiņš, es domāju, ka pa zaļu, ja? Pilni teātri, štati, ārš, tad profesionāļi aktieri Latvijā. Turklāt aktieri Latvijā labi. Kāpēc mums vajadzīgi mūziķi? Nu, Ralfiņš, nu, kas viņš pa aktieri, ja? Nu, ko viņš var nospēt? Viņš ir kaut ko mācījies. Viņš ir tirliņš, viņš laik tirinās. Nu, sorry, ka es tā saku. Es saku, es domāju, jā. Es saku, es domāju. Tas ir Eiropas līmenis. Eiropas līmenis. Saprot, ko es ar to domāju, jā? Tā ir bauda. Vienkārši bauda. Kas ir izaicinošākais? O, un tagad man sāk stāstīt, ka o, bija baigi aizraujoši braukt ar Merīti, ja? Vai ar Mustangu. Da pie dirses, ja? Nu, kā, nu, davai citi jautājumi. Nu, jāsaka, kā ir pupi. Reāli. Tas ir tas, uz ko es pavēlkos, vienmēr es pavilcies, vienmēr pavilkšos. Reāli, ja? Florencei, mūsu aktrisei, kas ir teātrī ienākusi jaunā. Piens un asinis, varbūt. Zini, kā mums jau tiem pieredzējušiem aktieriem ir tā, ka tu jau esi atkocis tās kinoša tēls, ja? Un tad tu reāli, nu, tu speciāli nolažo, ja? Nu, tā kā nesanāk. Un jāpārfilmē visu laiku. Un es tās melons redzu dublānā. Oh! Savrāt? Tās ir tās mazās viltībiņas, ja? Kāpēc te es izmācījos pa aktieri? Pupi. Pi. Es pateicu pipelē.